Re, viss ēters ir te! Noteikti daudzi no mūsu skatītājiem, gan paši, gan ar bērniem, bijuši līgatnes dabas takās. Reizēm tās sauktas arī par zvēru takām, kā mēs zinām. Tā ir iespēja vērot dzīvniekus faktiski dabiskos dzīves apstākļos, nevis kādā ierobežotā zoodārzu teritorijā. Bet vai esat bijuši takās tumsā? Tieši šāda ideja īsteno līgatnes dabas takas, ļaujot vērot dzīvniekus vakara pārgājienu laikā. Šajā nedēļas nogalē pasākums satiec zvērus tumsā, gan jau ir aizpildīts, tomēr līdzīgi tiek solīt arī drīz pēc kāda mēneša. Mēs esam sazinājušies ar līgatnes dabas taku dabas izglītības un informācijas speciālistu Valteru Kinu. Labrīt! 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 Nu, pirmais, labrīt! Sirsnīgs sveiciens no līgatnes dabas takām. Paldies, Lietas! Paldies! Tas, kas mums asociējas tiešām tāds reāls mežs ar takām, bet doties mežā tumsā, nu, nezinu, tur īpaši jāgatavojas, vecīm redzot, tikai certificētā stingrā gīda uzraudzībā drīkst doties, lai nenovaklīstu. Vai tā arī šajās dienās tiek tas rīkots? Nē, līgatnes dabas takas ir atvērtas apmeklētājiem arī dienas laikā un arī nu, viss, apmeklētāji arī paši bez gida pavadības var droši doties takās, bet rītdien mums notiek īpašs pasākums, tātad vakara pārgājiens satiec zvērus tumsā. Jā. Un pasākuma laikā apmeklētāji gida pavadībā dosies ieraudzīt un uzzināt par Latvijas savais dzīvnieku noslēpumainajām aktivitātēm, Kas sāks tieši dienakts tumšajā laikā. Kas ir tie dzīvnieki, kas aktivizējas tumšajā laikā, par ko mēs tad vairāk uzzinām tajā tumsas periodā, nekā mēs varbūt redzētu gaismā? Kas jā, un ko viņi tur dara tumsā? Nu, tātad liela daļa Latvijas savais dzīvnieku presībā ir visaktīvāk tieši krēslas un tumsas laikā, piemēram, pūces, lūši un citi. Un tad viņi dodas savās gaitās, viņi meklē barību, apsakot savu teritoriju. Tā. Gatavi to parādīt arī cilvēkiem, kā viņi meklē barību? Jā, to var parādīt cilvēkiem un var klausīties aizraujošajos gidu stāstos par šo dzīvnieku ikdienu. Un pasākumu laikā līgatnes dabas takas būs arī nu, skaisti izgaismotas un būs sarūpēti dažādi gaismas un tumsas pārsteigumi. Jā, nu, šobrīd visas vietas ir norezervētas uz šo ļoti īpašo pasākumu, bet mēs saprotam, ka plānojat arī uz priekšu tā darīt. Jā, šie pasākumi notiek jau katru gadu, jau vairākus gadus pēc kārtas, un būs tāda iespēja, mēs noteikti organizēsim vēl šādus pārgājienus jau jaunajā gadā. Jā, bet pagaidām tāda stingra plāna, ka jūs varētu pateikt, nu, janvāra, pirmā dekāde, pavisam noteikti. Nu, tik vēl akmenī neesat iekaluši to. Nu, tas ir lielā mērā atkarīgs arī no situācijas valstī un citām lietām un to, ko mēs drīkstēsim vai varēsim darīt, bet mēs ļoti, ļoti vēlamies šādus pasākumus organizēt, un ja būs tāda iespēja,